Aleksandrs Bacovs pēc spēles pret FK Grobiņu. Treneri, jūsu komentārs? Jā, pirmkārt es apsveicu mūsu klubu un mūsu līdzjutējus ar sezonas sākumu. Skaidrs, ka pirmā spēle, tā nedaudz nervoza, bet tā pateikšu, ka pirmā puslaika mēs bija labāk, pirmā puslaika mēs bija labāk, kā otrā puslaika, un es domāju, ka mēs ļoti labi nospēlēja. Es pateikšu, pirmā puslaika, jā, bija visu laiku standarta situācijas un stūra sitieni, jā. Otrā puslaika, Grobiņa komanda labāk nospēlēja un izdarīja labāk momenti uzbrukumā, un mēs vairāk spēlēja aizsardzībā. Principā tā šodien. Ar ko tas vairāk saistās, ka Grobiņa bija labāk otrajā puslaikā? Vējš kaut kur ietekmē, vai tieši tie pārkārtošanas? Jā, mēs spēlējām pa vējam, jā, pirmā puslaika, pēc tam Grobiņā, un principā ļoti bija daudz gaisas divciņas un daudz emociju, un mēs vēlreiz pateikšu, mazliet zaudēja divciņas, un principā Liepa bija vairāk kā bumbu. Bet varbūt situācija cita, varbūt mēs spēlējam pēc rezultāta, jā, un varbūt puiši tur spēlē mazliet zemāk un dziļāk, kā vajag spēlēt. Pagam, otrajā puslaikā bija brīži, kad arī pie 1-0 jūs devāties uz priekšu, arī malie aizsargi devās augstāk. Cik bija tad noraidījums spēlēt pēc rezultāta, vai tomēr arī centāties iegūt labumu otrajā puslaikā? Jā, principā šodien ne tā liela rotācija mūsu kluba, spēlētāji, un ne visi pagaidām gatavi jāspēlēt, un nebija tā labas maiņas šobrīd, un principā nospēlēja tā, ka mums nospēlēja. Momenti bija, tur Rihard Bečers, tur bija labs seifs Lazarjom, bet principā otrā puslaikā Liepa bija mazliet ātrāk. Jūt, ka kaut arī fiziskā forma vēl var būt labāka šajā brīdī? Kā variants, jā, tāpēc, ka principā visu laiku bija pēdējās 5 nedēļas atlases periods, jā, mums bija spēlētāji un nebija tā ideāls sagatavošanas periods, jā, un es domāju, ka principā otrā puslaika mēs nospēlējām. Nav ideāli. Bet spēles pirmā daļa, vai var teikt, tas ir tas, ko tu gribi redzēt arī turpmāk Jelgavas izpildījumā, gan no uzbrukuma kvalitātēm, gan arī aizsardzībā, kur gandrīz neko nepieļāvāt pie saviem vārtiem? Jā, es gaidu, principā, labāku šodien futbolu un kvalitātāku futbolu un ātrāku futbolu un ar labu pārēju, bet kā šodien parādīja futbols, šeit bija daudz divciņas, kontakti visu laiku, daudz emocijas, jā, un standarta situācijas, un vajag tādu komponentu uzlabot un kusties uz priekšu. Ielaiz tie vārti, šķiet, ka daļai uz vārtsargas sirdsapziņas ir, cik ļoti Ādams Dvoržaks kā persona jau pārdzīvo šādas epizodes, cik viņam arī šādas epizodes ir svarīgas? Svarīgs, jā, viņam laba principā pieredze, jā, skaidrs, ka viņam debjuts šodien, un vajag paskatīt vispār video analīzi, paskatīt, jā, tur kāds epizods, un kāpēc mēs tur mazliet zaudēja situāciju, jā, un varbūt nepareizi nospēlēja. Ādam Dvorak, tas mūsu līderis, es domāju, ka viņš būs labs varsargs visu sezonu. Viņš arī ārpus laukuma, var teikt, šīs līderības parāda? Viņš un ģeptu laukuma, principā, viņš kā līderis, ar ļoti labu pieredzi un labas futbolas emocijas viņam ir ļoti labi. Rihards Bečers gan guva vārtus, gan arī minēja par to momentu, kas viņam bija. Arī, manuprāt, divciņās izskatījās diezgan solidi šodienas mačā. Pastāsti, vai tevi nepārsteidz viņš, ņemot vērā pagājušajā sezonā, viņš netik bieži arī bija pamatsastāvā, netik bieži vispār bija manāmas virsligas mačos? Jā, šobrīd viņš pamatsastāvu spēlētājs, un skaidrs, ka vēl būs konkurence un rotācija, bet viņš šodien ļoti labi nospēlēja, un viņš iesita golu, vēl bija moments, un viņš, principā, 2 puslaiki ļoti labi pastrādāja, un viņš malacis. Vai pareizi teikt, ka Jelgavai vēl būs papildinājumi, un tagad gaidat spēlētājus, kurus var pieteikt? Būs, vajag tikai laiks. Cik daudz, varbūt? Pagaidi nepateikšu, būs. Gaidām.
Bet šodien tiešām var teikt, ka nedaudz pietrūka tas soliņa dziļums, kas varēja būt. Jā, ir mūsu spēlētāji, mazliet pat vecumā, es domāju, ka viņam šodien bija grūti spēlēt, un es neizdarīju daudz maiņas šodien. Šodien tikai bija laukumā Kruglaušs, jā, un viņam ir pieredze visākā čempionātā, un bija maiņa šeit Alekseičikam šodien trauma, nezinu, kāda tu trauma. Es rītdien uzzināšu, kāda to situācija, un Valters Pūrs. Principā tāda mūsu šodien maiņas. Principā nerēķinājās, ka kāds vēl cits no rezervistiem var šodien iesoļot laukumā. Rezultāts bija 1-0, jā, pēc tam 1-1, un skaidrs šeit vajag domāt, kam spēlēt, kam pagaidām nevajag spēlēt. Varbūt ir kādas opcijas, bet es pieņemu lēmumu, ka tikai 2 maiņas. Viktors Dorbacovs pēc spēles pret FS Jelgava. Trenerim tavs komentārs. Sveiki visiem, beidzot var pateikt. Pēc ilgas pauzes sveiki visiem un apsveic visus ar virslīgas Tonibeti iesākšanu jauno gadu. Novēlu visām komandām mazāk savainojumu un niknas sportiskas spēles. Kas attiecās par mūsu spēli konkrēti, tad, protams, bija satraukums, sākās čempionāts, viņš vakar sākās daudz, tur pa televizoru pastījās. Šodien sākās pašiem, bija maziņš satraukums, plus, protams, ka mēs esam vieni no tiem, kas redzēja to spēli, kur Jelgava apspēlē Liepāju. Kā viņi bija, un mēs gatavojamies, bet nav pieteikti daudz futbolistu no tiem, un kaut kā mēs arī izgājām, jā. Tad vairāk te tāds satraukums bija sākotnēji nekā kaut kāda uzņemšanās, kur es arī teicu futbolistiem, it īpaši malējiem, ka mums vajadzētu drošāk pašiem piedalīties spēlē. Tas nenozīmē, ka darīt tikai melno darbu, maksimāli skriet, ņemt nost bumbas un tā tālāk, bet pašiem uzprasīties, ka viņi grib spēlēt. Tāpēc to mēs tur puslaikā izrunājām. Protams, kad otrā puslaikā 0-1 rezultāts, uzstādījums bija spēlēt agresīvāk. Tāpēc veicām 2 maiņas un zinājām, ka vēl kuras jau būs pēc būtības, lai to tempu kāpinātu, lai sākotnēji no sākuma vismaz izlīdzinātu rezultātu. Par pirmo puslaiku, vai nebija tev pašam pirmajā puslaikā sajūta, ka turpinās iepriekšējā sezona ar tiem zaudējumiem viens pēc otra? Godīgi pateikšu, uz mirkli, es domāju, tiešām tur 13. jau būs, ja neņem pārspēles, ka tas būs, bet tad es atmetu uzreiz tās domas prom, un vēlreiz man personīgi bija ticība, ka mēs nezaudēsim šito spēli, jo gribējās sagaidīt puslaiku, lai izrunātu ar čaļiem, kas mums, to, ko es jau pieminēju, kas mums ir jādara, lai mēs būtu vairāk ar bumbu, lai mēs veidotu momentus, nevis gaidīt kaut kādu neveiksmes gadījumu, ka mums atlec bumba, pretinieku neveiksmes gadījumu, ka mums atliks bumbu un kaut ko mēs tur izveidosim. Nē, ka mums jāuzņemās un droši jāspēlē, kā viņi māk. Es zinu, kā viņi to māk darīt. Tas viņiem vienkārši bija jāpārvērš otrā puslaikā, kad viņi var spēlēt aktīvi, viņi var spēlēt droši. Vēlreiz es pats biju mierīgs un es jūtu, teiksim, kad mēs šo spēli nezaudēsim. Vai jūt arī tam dēļ, ka acīm redzami Grobiņai dziļāks soliņš, salīdzinot ar to, kas ir pieejams Jelgavai? Es domāju, ka tas ir viens no faktoriem, protams, kad atsvaidzināt laikam Jelgavu tur īpaši neko tur nevarēja un grūtāk, spēlējot jau, ejot spēlē uz beigām Jelgavnieki, mēs tomēr laidām agresīvus futbolistus, jā, varbūt ne tehniskāks, bet agresīvākus, lai tieši, teiksim,
sagaidot viņus ātrāk, lai mūsu agresivitāte nostrādātu. Nu, es domāju, ka jā, un ja no mūsu skatu punkta man tas priecē, kad šogad man tas ir, kad tos resursus, kas man ir, viņus var mainīt katrā spēlē, kā grib, pakārtoties, teiksim, pretiniekam, kur vairāk enerģijas, un tas nozīmē, ka man nav tur, teiksim, 12 vai 13 futbolisti un nedod Dievs kāds salūst. Tad šeit, es varu teikt, paldies klubu īpašniekiem, ka mēs to tagad esam izveidojuši, un tātad viens otru var droši nomainīt vai nu spēlē, vai nu uz nākšo spēli, teiksim, starta sastāvā. Kāpēc Rodrigo Gaučs izvēlējās tikai uz otro puslaiku? Saprot, viņš pārbaudas mačos arī guva vārdus, izskatījās labi. Ar Rodrigo es izrunāju par šo tēmu. Šodien mēs vēl no rīta runājām, jā, viņš pēdējā spēlē guva 2 vārdus. Loģiski būtu, ka viņam būtu jāstartē, bet to, ko es atkal pieminēju, kad tā jauda un pretinieks tur jau, kad ir pagurs, tomēr viņš to apjomu ļoti lielu paveic, un viņš ir visu laiku tendēts uz vārtiem, viņš grib. Tātad tas ir liels plus, un līdz ar to, ka pretinieks tur pagurs, kaut kādā spēlē, tā kā šodien, ko mēs pieņemam, ka viņš uz māju nāks, bet 100% būs arī spēles, kur viņš spēlēs pamatsastāvā. Vēl viens, kurš izgāja Bekelī otrajā puslaikā, Leitāna iet aizsardzībā, bet daudz standarts izpildīja. Kā tu vispār redzi šim spēlētājiem pielietojumu, cik daudz viņš var vispār izdarīt, kurās pozīcijās var būt? Nu, jāsāk apsveikt Leitānu ar debiju tieši kā pamatsastāvs spēlētājs. Viņš pagājušajā gadā pret RFS iznāca, man liekas, kad RFS čempioni bija. Debitēja. Šodien viņam tika dota vieta sastāvā, jo mēs līdz galam nesaņēmām pārēju tur pēdējās stundās tikai. Tāpēc bija, mēs jau vakar, kad Leitāns spēlēs pamatsastāvu, nomainījām, principā mēs viņu nevis, tāpēc, ka viņš slikti spēlē, bet ir saprotams viņa uztraukums, ja tur ir nospēlēts 5-6, viņš spēles piedalījies, teiksim, draudzības spēlēs, kā pareizi teikt, draudzības nav, ja? Pārbaudas spēlēs. Tad tas ir viens, tu jūties pārliecināts, tu šeit droši un tā tālāk. Tad šodien, varēja, protams, redzēt un just viņu satraukumu, un mēs pamainījām, kad it kā viņa sūdzība bija, ka viņam sāp vēders. Bet vēlreiz tas ir, tā ir normāla parādība, kad Gustavs pārstresojās, un tas spiediens tomēr ir tā virslīga. Viss liekas, kas ir Latvijas virslīga, tas tur muļājās tur futbolisti. Nē, tas rāda katram futbolistam, trenerim satraukumu, un šodien bija tas pierādījums. Bet, vēlreiz mēs nebūtu viņu mainījuši nost, ja viņš pats nebūtu. Bet, daļai es saprotu, ka tas vairāk uztraukums, ka es domāju, ka viņam tagad tur viss kārtībā. Bet, caur to jāiziet, un tas ir drusku jāsajūt uz savu sādzi, kāds ir. Viņa vietā izgāja Bekelī, pastāst varbūt vairāk par to, ko viņš spēja, ko viņš nespēja. Beigās viņš šķiet, ka darīja visu. Viņam, teiksim, skaidrs, viņam īpašības ir labs kross, labs sitiens, daudz vēlmes, bet pagaidām viņš tā tur, ja mēs tad paņemam tur otro puslaiku, viņš kreisā malā spēlē, tad viņš atrodās, kur labās malas aizsargs, viņi divi vienā flangā, tas ir izdeļ enerģijas pierādīt, šeit pa daudz laikam arī viņam tās enerģijas nāca ārā, drusku jau jāsaprot, kur viņi ir, kad es saku, Latvijas čempionātā māk spēlēt futbolu, un te nav, kad mēs esam atbraukuši un varam, mēs būsim labāki. Nē. To, ko es teicu, šeit jums vēl ir jāsaprot. Nevis jāsaprot, bet es jau teicu, tagad saprotiet, kas ir Latvijas čempionāts. Nevis pēc oficiālām spēlēm, bet draudzības spēles, kad
Viņi saka, jā, te ar melnu muti ir jāstrādā un jāpierāda. Tas nenozīmē, ka jūs būs pamatsastāvs spēlētājs. Tad vēlreiz saku, viņa īpašības, viņi varētu izmantot arī tas, kas bija plānots, teiksim, laist viņu pussargu vietā, bet pienāca, kā es teicu, Gustavs Leitāns un pateica, un tāpēc mēs viņu ielikām tur. Bet kopumā viņam bija jānāk otrā puslaikā Raščevskas vietā. Un Zakārijā nebija gatavs fiziski, lai sāktu maču? Kā teikt, es arī pieminēju, ir viņa dotības, kuras vairāk var izmantot atkal, teiksim, varbūt citam pretiniekam, kur, kā mēs uzskatām, kur ir vajadzētu ar bumbu saņemt. Viņš nav tas meistarīgākais, viņš ar saviem gariem sūriem, divcīņas daudz, viņi skrien enerģijas daudz, bet gribējās tai pirmajā spēlē cilvēks ar vēsāku galvu. Te nav nekāds sakars, ka viņš nav pamatsastāvs spēlētājs tagad uzreiz vai nē. Tur mēs arī ar viņu esam izrunājuši. Tas tā nav. Te rītā nākušā kārtā var būt pavisam cits pamatsastāvs uz spēli. Nekādas pretenzijas nav, kā viņš trenējās, kā kur uz mirklīti bija. Uz mirklīti bija tāda nolaišanās, bet atkal mēs veicām sapulci, ko es daudz ar leģionāriem, kas viņiem jāsaprot. Ko es teicu, man ir vajadzīgi leģionāri komandā, kuri velk sev līdz latviešu spēlētājs, nevis paliek kā latviešu spēlētāji. Es saku, man pilna Latvija ir, tad es viņus varu paņemt un būt, kur mums ir komforts, silts un viss forši. Man vajag, lai jūsu mentalitāte, lai latvietis velkās jums klāt, nevis jūs tur. Tad mēs to esam izrunājuši un es ceru, ka mēs to saprotam visi un uzlabosim tikai savu sniegumu. Pagājuši pavasarā trenēja U19 Vilse, Aleksandrs Basovs trenēja U21, var teikt, gatavoja nākamo pakāpienu tieši šiem jauniešiem. Kā bija gatavoties pret Aleksandra Basovu vadīto komandu, kuram debija klubu līmenī? Mums ar Aleksandru labi, mēs esam tur, tas nav izlaša kontekstā stāstīt, jā, bet virslīgas. Tā sakrit, kad mēs esam daudz laiks pavadījuši vienā ofisā, un es zinu viņu prasības pret spēlētājiem, taktiskās un tā tālāk. Un tikpat labi viņš zina, ko es, jā, tātad mēs tur katrs savu izlasu, un mums jāatskaitās par to, mēs tur vienā telpā atrodamies. Protams, it kā mēs zinādam viens par otru, kas ir, kā spēlēs, plus mīnus kādi standarti, jo tur atklāt tas viss tiek runāts. Te bija jāgatavojās vēlreiz šeit, tieši konkrēti bija jāgatavojās nezināmiem, sauksim tā, pagaidām Jelgavas futbolistiem, kuri ieradušies, kuri, cik es noprotu, 30 plus dienas tikai ir kopā gatavojas. Tā nebūs tā Jelgava, kā visi domā, ka akadēmijas jaunieši spēlēs, un ja viņi būs virslīgā un visi mierīgi vāks punktiņus. Es domāju, ka būs tāda arī laba ar riekstiem komanda, kur arī spējas vākt punktus un apspēlēt kādu. Un par Grobiņu vai Bekeli ir pēdējais papildinājums vai vēl ar kaut kādu futbolistu, kuriem tur gatavo dokumentus? Nē, uz doto brīdi viss, kas mums ir šodien, kas bija komercsistēmā, visi ir dokumenti nokārtoti, viens, bet tas ir it kā, kur mēs visātrāk gribējām, bet viņš ir visilgāk ceļā. Mēs jau tur smējamies, ka viņš tur apmēram jau ir nogājis no Afrikas, jau tur pusceļā kājām, un vēl drusku palicis. Tāpēc vai tur mēs kaut ko izdarīsim, ja tur liels dokumentiem, lai sakārtot liels pagaidām problēmas, un mums jāgaida tur tā pēdējā no vēstniecībām pēdējā atbilde, bet ja tur sanāks, tad visdrīzāk vēl parādīs. Bet kopumā tas ir viss. Traumētie, skaidrs mums šodien Lukas bija un Mickevičs traumēts, izgriez apendicītu.
Tāpēc visdrīzāk, ka viņš būs šodien starta sastāvā.